Welcome to MS Readathon Storytime Latvian Edition. Today we are going to let my sister come in. Hello. Ciao visi. Šodien esmu mana māsa. Es lasīšu to pasaku tev. Ciao visiem. Mēs izlasīs kapsas kapzekes, or lapsas kapzekes, un mēs sāksu tagad. No rīta pamostas kāds lapsa. Kur kapzekes? Viņš tūlīt prasa. Varbūt tas šajā lādē liku. Nē, tur viņš atrod mantu citu. Nu labi, kad kums noturēs? Bet tomēr, kur kapzekes? Zem kāpnēm mazā kambarītī ir zilais krekls pakārts glītī. Tā krekls mugrā konu. Kur gan lai zečes atrot? Tur bufetē, kur plauc tik šauriņš, gul tikai kaklasaiti tauriņš. Jā, tauriņš izskatās gan glauni, bet sečas nenāktu pēr launi. Zem grīd segas nu jāmeklē, diemžēl tur tikai platmalē. Nu lapsa tiešām sapostjā. Tik zeču vēl joprojām nav. Pēc brīža vienu kapzeči viņš atrod sienās pulkstenī. Ak vai, bet zečes vajag divas, un lapsām otru atrast gribu. Viņš uzkāp bērniņos un redz, ka zeče klaunā pierē sēž. Paldies visiem par atbalstu. Atā. Čau, ome. Čau.